16. janvārī tika atklāta Talsu slimnīcas vēsturē veltītā grāmata. Uz svinīgo pēcpusdienu bija ieradušies kupls skaits bijušo un esošo mediķu, ārstu un citi interesenti. Atmiņu lidojumi, pozitīvi stāsti, pateicības vārdi un uzslavas. Tas viss skanēja piekdienas pēcpusdienā Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas Talsu filiāles konferenču telpā. Talsu slimnīcas vēsturē veltītajā grāmatā Talsu slimnīca ir apkopoti vēsturiskie materiāli par Talsu slimnīcu laikā no 1894. Līdz 2013. Gadam. Materiāls apkopojas un lasītājs interesantā stāstā ievilinājas bijušais Talsu slimnīcas ārsts Jānis Zviedrāns. Pastāstiet, kādas sajūtas jums radās rakstot šo grāmatu, meklējot informāciju? Sajūta bija šausmīga, ka es kā ielīdīšu tur, kā sapīšos visās ziņās, tad nekad mūžā netikšu laukā. Bet jūs tikāt laukā? Bet man palīdzēs aizbrauc uz Rīgu, uz medicīnas vēstures mūzeju, atradu doktoru Arni Vīkstu, un tas man izvilka laukā. Un tā es līdz šai dienai esmu izvilcis ar šo grāmatu, man neizdevās aizbraukt pie viņa. Jo, ziniet, es vairs neesmu jauns zēns un tā, nu tā visādi gadās. Kur jūs radāt jā, šo informāciju visu, ko ietvērāt grāmatā? Pirmkārt, nopratināja daudzas kolēgas, un teica, jo nestāstīšu rakstīju. Nu tā, un pēc tam bija pieejams arhīvs. Arhīvs, slimnīcas arhīvs glabājās tepat Bētiņos. Un kamēr varēja, tikmēr es tur izložņāju, ko varēja tu atrast, bet viss jau nebija. Un te rakstīja kaut ko, un tas strīdējās līdz Sviedriem un tā, un gāja pa durvīm laukā un atkal nāca atpakaļ. Un tā grāmata radās, paldies Dievam. Visi Dieva rokās. 20 gadus es cīnījos ar to grāmatu. Varbūt šai grāmatai būs kāds vēl turpinājums vai kāda jauna grāmata? Tā ir tikai anekdote. Ja mani trīs mantinieki godīgā ceļā nopelnīs 3000 eiro un vairāk, tad būs. Pirmā daļā būs atmiņas par Rīgas medicīnas institūtu, otrā Talsu slimnīca. Viss, kas nebija šeit, būs tur. Grāmata par Talsu slimnīcu ietver ne tikai medicīnas iestādē strādājošo personālu, bet arī precīzi atainotā laika valsts iekārtu un medicīnas personālam tik zināmo ikdienu. Grāmatas izdošanu finansiāli atbalstīja Sijā Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca valde, to izdeva biedrība Aleksandra Pelēču Lasītava. Grāmatas Talsu slimnīca atklāšanā piedalījās ne tikai uzņēmuma valdes locekļi, bet arī kapitāla daļu turētāji no Talsiem, Rojas un Dundagas. Pasākumā ar atmiņu stāstiem dalījās ārste Elga Nemme un Sijā Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca Talsu filiāles virsāste Brigita Aišpure. Dakteris Ruģēns izcēlās ar to, ka viņš bija ļoti universāls. Viņš bija ķirurgs, viņš bija ginekologs, un tajā laikā mēs visi bijām jaunas un mums dzima bērniņi, un viņam bija tāds, pilnīgi tāds goda pienākums visām dakteriem pieņemt dzemdības. Arī man viņš pieņēma pirmo bērnu. Un viņam gan bija arī ļoti nesalasāms rokraksts, par joku pēc var pateikt, ka viņš pats ir lamājies. Transparāls, kas te ir rakstījis, bet izrādās, ka pats ir rakstījis. Dakter Bīrze strādāja man blakus kabinetā. Par cik jau dzirde nebija tik laba, tad skaļums bija diezgan pieklājīgs, un es tīri labi dzirdēju, par ko ir runa savā kabinetā. Mēs labi sastrādājāmies, sūtījām vienu pie otras slimniekus. Viņa bija savu vecumu dēļ jau vairs netika labi kompetenti, un es arī savas jaunības un dumjības dēļ nebija tik labi kompetenti, un tā mums tā labi saskanīja. Pēc svinīgā pasākuma klātesošie interesanti un grāmatas autora kolēģi veidoja patrīni, lai jaunajā vēstures grāmatā iegūtu paša autora pārakstu. Grāmatas atklāšanas pasākumā viesojās arī Kristīna Frēmene, Girds Grenevits, Talsu televīzija.